Labdien! Viens no mana kanāla izveides iemesliem bija informēt tieši jūs par jaunumiem mugurkaula ķirurģijā un kā viņus ārstēt. Šodien mēs pieskarsimies ļoti interesantai patoloģijai – krustkaula lūzumiem. Mēs zinām, ka bieži lūzumi rodās traumu rezultātā, bet gados veciem pacientiem viņi var rasties dēļ zemes kaula kvalitātes – stresa lūzumi. Pacientiem nav nekādas traumas un parādās asas sāpes krustkaula rajonā. Ko darīt? Jātaisa papildus izmeklējumi. Bieži vien rengenā nevar redzēt lūzuma līnijas, jo krustkauls ir samērā sarežģīts. Mēs veicam papildus izmeklējumus, kompjutera tomogrāfiju, magnētisko rezonanci, kur var redzēt stresa līnijas, kā tad tas lūzumiņš iet. Šādā gadījumā pacienta ārstēšanā mēs varam palīdzēt arī ķirurģiski. Mēs varam veikt operāciju, kas skaitās cementēšana. Mēs ar smalkām kanulītēm lūzuma līnijā ievedam cementu un sacementējam. Pēc šīs manipulācijas sāpes praktiski pazudušas, un pacienti var atgriezties dzīvē. Dosimies uz operācijas zāli un veiksim šādu operāciju. Sakroplastijas operācijas ir mini-invazīvas procedūras, kuras laikā netiek veikti griezieni. Visas manipulācijas veicas ar speciālām kanulām. Lai orientētos sarežģītā krustkaula anatomijā, operācijas laikā izmantojam rengenu. Operācijas sākumā rengena kontrolē atrodam krustkaulā ieejas vietu caur ādu, caurduruma ādu un padziļinamies līdz kaulam. Kad kanulas gals ir atdūries pret kaulu virsmu, mēs veicam atkārtot rengenogrammu, lai pārliecinātos, ka kanuļu gaita ir pareiza. Lai nepadziļinātos pa dziļu, veicam kontrols rengenogrammu arī sāna projekcijā. Kanulas pozīcija ir pareiza, tagad varam pāriet uz pretējo pusi. Otrā pusē krustkaulam veicam līdzīgas procedūras caurduruma ādu, zemādu, mīkstos audus, piekļūstam kaulam. Padziļinamies izmantojot āmurī un ievedam kanulas galu pareizā pozīcijā. Abas kanulas tā pareizā pozīcijā un varam sākt otro operācijas etapu – cementēšanu. Operācijas laikā mēs izmantojam augsts viskozitātes cementu. Tas samazinās cementu noplūdes iespējamību. Cementu noplūde uz mugurkaula kanāla pusi var radīt neatgriezeniskus neiroloģiskus bojājumus. Ir gadījumi, kad cements nonāk arī asinsritē un rada nopietnas komplikācijas. Sajaucam cementu un ievedam to speciālā ierīcē, ar kuras palīdzību zem spiediena to ievadīsim kaulā. Pievienojam ierīci pie kanulas un sākam cementu ievadu. Lai izvairītos no cementu noplūdes procedūras laikā, veicam kontrols rengenogrammas. Cementam ir pievienotas vielas, kas palīdz rengenā labi vizualizēties. Procedūra jāveic samērā ātri, jo cements sāk cietēt. Cementa pozīcija rengenā laba. Operāciju varam beigt. Vēl jāpagaida, kamēr cements pilnībā sacietē un varam ņemt ārā kanulas. Uzliekam plāksteri un pacienti varēs vest uz nodaļu.